Bet, nu, turpinājumā par vietu, kuri pretēji Alaži tiek uzskatīta pilna rosības un arī pārpilnības. Rīgas centrāltirgu īpaši pirms svētkiem tiek tirgots viss iespējamais. Tomēr pārdevēji atzīst pircēju gan varēja būt vairāk. Ar dzelzceļa līnijas Rail Baltic izbūvu saistītie remontdarbi pamatīgi ir ietekmējuši tirgotāju ikdienu. Piekļūt tirgus teritorijā ir grūti, īpaši ar personīgo auto. Un kā tirgus šajā laikā sadzīvo ar apkārt esošajiem būvdarbiem? Par to plašāk Vitas Anstrats reportāžā. Arī lielajā piekdienā centrāla tirgus rajonā ir dzirdami būvdarbu trokšņi un ir redzams, ka cilvēki strādā. Rail Baltica remontdarbu dēļ jau kādu laiku piekļūt centrāla tirgumu ir krietni sarežģīti, īpaši ar personīgo auto, jo tirgu burtiskā nozīmē ieskauj būvlaukums. Sākušās lieldienu brīvdienas, spīd saule, ir silti un tāpēc šodien centrāla tirgu rosīgāka atmosfēra nekā vēl pirms dažām dienām. Tirdzinieki gan saka, kāds ir mānīgs un ikdienā pircēji daudz mazāk. Biznesa izpaks, cilvēka maz. Un ar katru gadu sliktāk un sliktāk. Es saku, šogad man vispār salīdzam ar pagājušo gadu, mani tas ienākums ir uz pusi mazāks. Uz pusi, jā, tur tikai pusi var kaut ko tā ir. Nu nav, neiet, noiet arī. Sastaptie pircēji atzīst, ka tirgu patiešām apmeklē salīdzinoši retāk. Iekļuvē, nu, nav jau vietas, kur likt tās mašīnas. Protams, ka neērti. Nu, priekš kam tas ir vajadzīgs? Mums vajadzīgs tirgus. Atstājam mašīnu drusciņu tālāk un atnākam ar kājām. Tāds ir tas risinājums. Nav tā kā neērtāk, tāpēc retāk sanāk vai citi iemesli, ka reti? Nē, mēs esam reti, tā, bet, ka vajag mums, teiksim, braukt pēc kaut kā tiešām, tad mēs braucam agrāk no rīta, mēs braucam no otras puses un tad nav problēma no otras mašīnas. Remonta darbu dēļ slēgtas vairākas stāvvietas centrāla tirgus apkaimē. Tirgus gan parūpējies par iespēju auto novietot citviet, bet tas nav tik parocīgi kā agrāk. Atbrozījums maz. Esat rēķinājuši, par cik mazāks varbūt tas ir pašlaik? Nu, nezinu, pa cik, nu, ne divreiz tiešām, no trešo daļu mazāk tiešām. Jā. Kā jūs domājat, vai tas jā tieši to remontu? Un tad darbi, es domāju, ka jā. Tāpēc ar savu automašīnu nav iespējams atbraukt, tikai ar sabiedrisku transportu vai ar velosipēdu vai ar kājam. Kā kuru reizi? Kādu reizi ar tramvaju, kādu reizi ar tiem zaļiem skuteriem? Taisamies. Kamero sezona nebija, tagad jau ar velosipēdiem brauksim noteikti. Var sakrāmēt grozā vai kur? Jā. Bet nu, mums paveicās, ka mēs dzīvojam tajā pusē, tā kā uz Maskavas poštās puses, un tad mums tramvajs. Tie, kuri grib iet uz tirgu, tie atradīs ceļu. Šis ir tas gadījums, kad gribot, negribot nākas paciest nērtības, samazinās apmeklētāju skaits un pārdošanas apmēri. Arī ārzemnieki ieraugot būvtehniku apmulst un uz tirgu nāk mazāk nekā agrāk. Centrāla tirguma līdz ar Rail Baltic remontdarbiem iet mazliet sliktāk nekā pirms tam. Ja ņem vērā, ka mums ir atņemtas stāvvietas un apkārt ir praktiski būvlaukums, pa dienu braukā lielāka vai mazāka izmēra smagā un celtniecības tehnika, nu, pa vidu centrāla tirgu par laimi vēl nebrauc, bet un katrā ziņā apmeklētāju skaits ir samazinājies. Gadiem pieredzējušie tirgotāji atminas COVID-19 pandēmiju un saka, pat tad cilvēku centrāla tirgu bijis vairāk. Daudz mazāk cilvēki nāk, ja tas pieturas ļoti tālu, jā, ļoti, ļoti slikti palika. Tā ir putekļi un tas viss, un trokšņi, un tas viss trauci strādā. Nu, daudz sliktāk, uz pusi točni, teiksim, tā ar pagājušu gadu pats salīdzināt. Ne, tas, ka koronavīruss bija vienalga, tas trauks ļoti. Pats sliktāk nekā ar Covidu. Jā. Pašlaik jārēķinās, ka zināmu laiku apjomīgie remontdarbi vēl prasīs. Centrāla tirgū pauž cerības, ka tiem noslēdzoties, tirgus varētu iegūt otro elpu un daudz jaunu apmeklētāju. Vita Anstrata, Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.